Ieklausīsimies evaņģēlija vārdos Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļā. Jēzus atbildēja, patiesi, patiesi es tev saku, tas, kurš nepiedzims no ūdens un gara, nevar ieiet Dieva valstībā. Kas piedzimis no miesas ir miesa, un kas piedzimis no gara ir gars. Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzims no jauna. Vējš pūš, kur grib, un tu dzirdi tā skaņu, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kur piet. Tā ir ar katru, kas piedzimis no gara. Tie ir svēto rakstu vārdi. Sekot Jēzum šodien, ir ļoti līdzīgi tam, kā to darīja pirmie Jēzus mācekļi. Sekot Jēzum šodien, tāpat kā toreiz nozīmē mācīties redzēt visu realitāti ietvērtu Dieva žēlstībā un mīlestībā. Mācīties saskaņā ar šo neparasto redzējumu un izpratni dzīvot, veidot attiecības ar citiem un ar šo realitāti. Jā, nevis iegūt kādu status vai privilēģijas, vai nodokļu atlaides vai vietu pirmajās rindās. Sekot Jēzum šodien nozīmē, ko ļoti līdzīgi, kā sekot Jēzum toreiz, kad pirmie Jēzus mācekļi to darīja. Arī viņi nesaņēma nekādas privilēģijas vai status, tā arī tagad. Taisnu otrādi. Tā kā daļa cilvēki, kas sevi uzskata par kristiešiem, nerat izpaužas ārkārtēji dīvainos veidos un izsaka ļoti diskutābus apgalvojumus un vērtējumus par dažādākajām tēmām, tad būt par kristieti šodien daudzu acīs nozīmē piederēt pie visai dīvaina cilvēku kompānijas. Būt par kristieti šodien, tas nozīmē bieži būt nesaprastam, noraidītam, kritizētam, noliektam un pat izsmietam arī no apkārtējo puses, bet kas ir pats pārsteidzošākais tieši no savējo puses. Kaut gan vai tas nav tieši tas, par ko mēs pirms kādu laiku runājām, ka tieši savējo vidū, savā pilsētā, savā dzimtajā vietā arī Jēzus tika visvairāk nepieņemts, noraidīts un kritizēts. Tomēr, vai kā tas būtu kopumā, mūsdienās sekot Jēzum ir piederēt nevis pie kādas privileģētas un īpaši cienījamas kārtas, bet gan kopā, draudzē, kopībā mācīties saprast un sekot viņa principiem un piemēriem. Taču ir viena milzu atšķirība mums ar Jēzus mācekļiem. Viņi varēja redzēt Jēzu, bet mēs nē. Pārsteidzošā kārtā, kā vēstīja Jāņa evaņģēlijs, tieši tas ir priekšrocība mums. Jēzus saka, jums ir labāk, ka es aizēju. Ja es neaizēju, aizstāvis pie jums nenāks, bet ja es aizēju, es viņu sūtīšu pie jums. Fiziski redzamais Jēzus uzmanību piesaista sev. Taču tas nozīmē skatīties ārpus sevis, kā skatījās Jēzus mācekļi, prom no sevis, uz Jēzu. Taču svētais gars mums liek skatīties sevī, iekš sevis. Un tas ir vairāk un labāk. To tik spilgt pierāda apustuļu Pāvila pieredze. Padomāsim par to. Neviens no Jēzus mācekļiem nepiedzīvoja tādu transformāciju un izmaiņu kā Pāvils. Tieši saskaršanās nevis ar fizisko Jēzu, bet ar Jēzus garu kā Pāvilam, tas spēj izraisīt tādas pārmaiņas, kādas Jēzus fiziskā klātbūtnē kaut kāda iemesla dēļ nebija iespējams. Jo pie Pāvila tur viens par sevi lepns un vardarbīgs naida sludinātājs pārtapa nenogurstošā izlīdzinājuma un miera aktīvistā miera nesējā. Tāda bija šī pārmaiņa. Kaut kas tāds līdz Jēzus nāvē nenotika ne pie viena rakstu mācītāja, ne pie viena farizēja. Tās pārmaiņas, kas notika Jēzus dzīves laikā, bija citādākas. Tajās nav tik daudz runa par to, ka viens naidīgs pretdarbonis kļūst par līdzdalībnieku un sabiedroto. Viens cilvēks sāk raudzīties uz pasauli Kristus acīm. Jo redzēt vai raudzītos uz pasauli Kristus acīm, nepietiek tikai redzēt Jēzu no tālienes, skatīties uz viņu.
Raudzīties pasaulē Kristus acīm, priekšnoteikums ir, ka cilvēkā ir jāienāk Kristus garam. Un Kristus gars kļūs par šīm acīm uz pasauli. Un tāpēc Pāvils bija pirmais, kas tik droši runāja par Kristu sevī. Kristus garu sevī. Atcerieties, ka Pāvilam Kristus pieredze saistījās ar aklumu un bezpalīdzīgumu tur pie Damaskas vārtiem. Kristus ienākšana viņā nozīmēja nonākšanu absolūti no citiem atkarīgā stāvoklī, viņš tur aiz rokas bija jāved. Pāvils, pretēji tam, kā to neredz sagaida daudz mūsdienu kristiešu, Dieva skarts nebūt nesajutās Dieva varenības piepildīts, nu ka varētu kaunus gāst, bet aiz notrād, iztukšots, bezspēkā, izdedzis, satriekts, kā teicu, citiem viņš bija pie rokas jāved, jo pats vairs nespēja neko. Dieva ienākšana cilvēkā izskatījās tā, ticam vai neticam, un izskatās tā, un varbūt tikai tāda tā izskatās. Pāvils ir spilgts piemērs tam, ka tad, kad izkustās un sagrīļojas mūsos mītošās kaislības, dēmoni, saknes, grēki, lepnība, alkatība, negausība, dusmas, naidīgums, aizspriedumi, kad tie sāk mirt, kad to vietā ienāk Kristus, tad mēs jūtamies patiesi kā mirēji, kā visu zaudējuši, jo vecā struktūra brūku, bet jaunā vēl nav izveidojusies. Nevelti, baznīcā tieši kristība, kļūst par simbolu šādai pārvērtībai cilvēkā. Jo kristība simbolizē nevis spēka pieplūdumu, bet gan bezpalīdzīgumu. Nevelti baznīca tradīcija ir tā, ka bērni tiek atnesti uz kristību. Tur ir kāda ļoti dziļa doma, ka kristība ir kaut kas, kur tu piedzīvo bezpalīdzīgumu. Arī Pāvils raksta, tā mēs kristībā līdz ar viņu esam aprakti nāvē, vai tāpat kā Kristus, kas caur tēva godību uzmodināts no mirušajiem, arī mēs staigātu jaunā dzīvē. Kristība bieži cilvēka pirmā sastapšanās ar Dievu. Kristība, kas simbolizē šo savienošanos ar Dievu, tā vēstī Jēzu mēs sastopam kā bezpalīdzīgi, kā nāvē aprakti, klusumā, tukšumā. Mēs topam iegremdēt, pareizāk sakot, nogremdēt vai uznirtu. Nekas nav atkarīgs no mums. Mēs topam atnesti, kā cits mūs ved. Mēs tam ļaujamies. Nu, varbūt mēs mazliet tur paniķojamies, bet mēs ļaujamies, mums nav izvēles, tie ir mūsu vecāki. Mēs ļaujamies tam, ko nezinām, un līdzīgi kā Dievs radīšanā mēs sakam, lai top, lai vienkārši top tas, kas te būs. Un tad es iedomājos, ka varbūt arī radīšana, iedomājieties, radīšana notiek nevis no spēka pārpilnības. Nu, ka Dievam ir tik daudz visa kā, nu vienkārši, ka nekas cits neatliek, ka ir jārada tā pasauli. Citādi tās bagātības krīt pār par malai, bet tais notrāda. Ja mēs pārvasam radīšanas stāstu Kristus pieredzes gaismā, un vēl atceramies to noslēpumaino dogmu par to, ka Dievs rada visu no nekā, tad varbūt šis nekas ir viņa nekas. Nevis Dievs ir tik varens, ka viņš pat pasauli spēja radīt no nekā, bet viņā patiešām nekas nav. No nekā rodas viss. Tāpat kā Jēzum mirstot, Pāvilam kļūstot akvam un nevarīgam, Mozum negribīgam un šaubās par sevi,
Abrahamam pagriežot muguru visam, kas kaut ko nozīmē un kurā viņš kaut kas bija. Jāzepam tiekot pārdotam verdzībā un tā tālāk un tā joprojām. Vai mēs varētu iedomāties, ka esam radušies no nevarības un bezspēcības? Ka varbūt tieši šīs dziļi mūsos esošās pieredzes dēļ mēs tik bieži kā traki cenšamies kaut kas būt, tā vietā vai ļautos tam, kas atrodas mūsu esības pamatos, ievainojamībai, bezpalīdzīgumam. Jo mēs jau arī manam, ka visur tur, kur cilvēks cenšas kaut ko radīt, sākt, izveidot no spēka pārpilnības, no varenības, no lepnuma, no pašpārliecinātības, nu tur vienmēr kaut kas aiziet greizi. Ādams un Ieva grib būt, kas vairāk kā tie ir, un atopas ārpus paradīzes vārtiem. Kains cenšas dabūt Dieva svētību pat saviem spēkiem un pēc savas saprašanas un skat, Ābels ir miris. Noā spēka un paklausības pilns būvē kuģi, nemanīdams, ka apkārt iet bojā visu pasauli. Tam visam punktu pieliek Bābels toņu cēlāji. Zelta teļa jeb vērša izveidošana no cilvēkiem piedurošā zelta, ar ko tas beidzās, mēs zinām. Tā pati Ēlijas dzīves drāma ar 400 nogalinātiem priestriem, kur viņš kā kings viņus visus ir, bet ar ko tas beidzas? Jēzus kārdināšanas tuksnesī. Jēzus mācekļu vēlme iet un nodedzināt to mājas, kuri nepieņem Jēzu. Un kur ne vēl Jēzus līdzības par Dievu valstību, kuras tik vien to stāsta, ka Dievs šajā pasaulē aug no mazuma, no bezpalīdzības, no zemes, no tālākās rindas, no pēdējās vietas. Vai mēs spētu iedomāties, ka šī pasaule radusies no mazas sēkliņas, no mīklas piciņas, no kviešu grauda, kas mirst? Ka tā sākums nav meklējams varenībā, bet vājumā, atkarībā, daudzu apstākļu sakritībā, nevis rūpīgi izplānotā uzvaras gājienā. Ka tas ir šīs esības musturs, parole un kots. Un svētais gars, elpa, vēja pūsma, vējiņš, ir metafora šai mūsu prātām neaptveramajai paradoksalitātei. Jo gars pats ir absolūti bezpalīdzīgs. Kaut arī pūstu stiprs vējš, taču ja tev nav buras, tu netiec uz priekšu ne soli. Kaut arī būtu skābert, ja pārpilnība, bet ja tu neelpo, tad tas tev nelīdz neniek. Mēs esam aptvērti no Dieva gara, taču tas pats bez mums nespēj neko. Jo Dieva gars nav varenības gars, valdīšanas gars, dominēšanas, kontrolēšanas, tiesāšanas, nosodīšanas, bet gan mīlestības gars. Dievs ir mīlestība un tīru loģiski. Dieva gars ir mīlestības gars. Tapt piepildītam ar Dievu nozīmē tapt piepildītam ar mīlestību. Varbūt tā ir tā pieredze, ka tad, kad tu sastopi mīlestību, patiesu mīlestību, tu piepeši sajūties tas, kas tu biji līdz šim, kā akls, kā nevērtīgs, kā tāds, kurš šaubās par visu to, kas bija līdz šim, jo piepeši tā mīlestība ir tā, kas tev padara vērtīgu un īstu. Tapt piepildītam ar Dievu. Mēs bieži vien izmantojam šo frāzi, paši nesaprastam līdz galam, ko mēs ar to saprotam. Bet manuprāt, tapt piepildītam ar Dievu nozīmē tapt piepildītam ar mīlestību. Tieši tas arī maina Pāvilu, no viena naida runu teicēja uz evaņģēlī vēstsludinātāju. Tas arī maina to naida runu par mīlestības runu. Tā arī ir tā visa metanoja atgriešanās, pievēršanās ticībai Dievam, Kristum. Ja cilvēks netop pārpudināts ar mīlestību, viss atgriešanās ir kaķi vērti. Mīlestība ir viss atslēga. Jo Dieva gars ir mīlestības gars, un tikai un vienīgi. Tas gars māca mūs mīlēt, nevis baidīties Dievu,
Mīlēt, nevis tiesāt Dievu, mīlēt, nevis kontrolēt Dievu. Tas māca mums vispār Dievu redzēt kā tādu, kur var mīlēt. Tas māca mums otrā cilvēkā redzēt nevis to, ko var kontrolēt, ko var labot, ko var novērtēt, ko var analizēt, bet to, ko var mīlēt. Gars uzreiz mums māca mīlēt mūsu tuvākos. Kad cilvēks to piepildīts ar Dievu garu, ar šo mīlestības garu, kad viņš to ieelpo kā pirmais cilvēks, kuram Dievs iepūta savu dzīvības dvašu, savu mīlestības garu, tad tas uzreiz māca mūs mīlēt, jo viņš sāk plūst no mums uz cilvēkiem, uz viscilvēkiem. Gars plūst, viņš pūš, tā ir kustība. Un ja tas neplūst, tad kaut kas ar mums nav labi, kaut kur ir aizsērējums, kaut kur iemeties mezgls. Bet mums ir absolūti jāpieņem, ka neviens no mums nav brīvs no šiem aizsērējumiem. Jo runa jau nav tikai par mūsu tuvākajiem cilvēkiem, kurus mēs esam aicināti mīlēt, bet mūsu tuvākie jau nav tikai mūsu tuvākie, bet pilnīgi jebkurš cilvēks. Gan draugi, gan svešinieki, gan ienaidnieki. Un ja mēs tā varam iztēloties, tad gara plūsma ir tā, kas tiecās plūst cauri visām mūsu attiecībām un attieksmei pret visu, visai tai attiecības sistēmai, kurā mēs dzīvojam, tā mīlestības gara plūsma grib lausties cauri visiem mūsu aizspriedumiem, mūsu naidīgumiem, mūsu nepieņemšanām. Svētais gars, piedodiet, ka es tā saku, bet tas ir kā tāds domestos mūsu attiecības sistēmā, kas izsitās cauri visiem nemīlestības un naidīgu maisērējumiem, baciļu armijām un samazgojumiem. Taču, protams, tas vēl mums nav ierasti. Mēs bieži vien būvējam nocietinājumus vairāk nekā pieklātos. Un tāpēc, piemēram, nav brīnums, ka mūs var izbrīnīt. Piemēram, nesen lasīju Maltas katoļu bīskapa sacīto kādā Austrijas katoļu presa aģentūras portāla attiecībā uz bēgļiem, un šis bīskaps teica, ka svētais vakarēdiens pazaudē savu kopējo nozīmu un iedarbību, ja nabagi tiek ignorēti un pazemoti. Viņš teica, nav iespējams atvērt Kristumu savu sirdi un vienlaikus aizvērt to pret tiem, kas cieš. Tas attiecās arī uz migrantiem, kas vienu vai citu iemeslu dēļ ir pametuši savu dzimteni labākas nākotnes meklējumos. Tajā pat laikā bīskaps arī teica, ka jā, šiem izaicinājumiem nav vienkārši risinājumi, bet Dieva vārds un Jēzus Kristus piemērs mūs iekustina nepalikt vienaldzīgiem šīs traģēdijas priekšā, kas skar mūsu zemi un visu Eiropas Savienību. Tā bīskaps. Taču viņam ir taisnība. Jo kamēr mēs ierasti domāsim, ka savējie ir droši, bet svešie bīstami, kas, protams, savulaik šāds skatījums cilšu laikmetā palīdzēja izdzīvot, bet tagad, ja tā domāsim uz priekšu, tad mūsu ticība nekļūs nekad patiesi kristīga. Jo te jau nav runa par kaut kādu specifisku reliģisku skatījumu, bet par visas mūsu planētas, nevairs par manas cilts vai manas nācijas, bet par visas planētas dzīvi, kā mīlēt jebkuru cilvēku, kā redzēt katru cilvēku, kā Dieva radītu brāli vai māsu kopīgā cilvēces ģimenē. Un šī jaunā redzējuma, šīs jaunās attieksmes, kas joprojām ir jauna, vēl joprojām pēc 2000 gadiem, šo jaunu attiecību dēļ, vecais apostols Pāvils atkal un atkal runā, ka Kristus ķermenis, Kristus miesa ir visa cilvēce ar daudz un dažādām dāvanām. Un šīs daudzveidības atsvēgas vēpjas nevis tajā, ka viena ir labāka vai sliktāka, viena dar pareizāk vai cita nepareizāk, bet tāpēc, ka šie cilvēki ir dažādi, jo gars viņiem ir devis dažādas gara dāvanas. Tāpat kā mūsu ķermeņa locekļiem ir nepieciešama no tiem atšķirīga un pavisam citādāk locekļa, tāpat arī cilvēkiem ir nepieciešama no tiem pavisam atšķirīga cilvēki. Jo Dieva gars ir nevis mans personiskais gars, bet
tas mīlestības gars, tas sadarbošanās, tas komandas gars, kas rada daudzveidību, jo mīlestība rada daudzveidību. Divi kļūst nevis vienādi, bet no diviem rodas daudzveidība, kas ir lielāka par diviem. Rodas organisms, ķermens, sistēma. Bībele nesaka, ka tagad divi kļūst par kaut ko vienu. Viņa nesaka, ka bija divi, bet tagad ir viens. Bet viņa saka, divi kļūst par vienu miesu. Bija divi, bet nu ir vesela sistēma. Nu ir organisms, nu ir daudzveidīgs veidojums. Un tad vēl Jēzus teica, ka svētais gars nāks, aizstāvis nāks, tas nolaidīsies. Un šajā vārdā svēpjās vesela pasaule. Jo arī radīšanas stāstā gars lidinājās virs tukšuma un tad nolaidās. Dievs nolaidās un kļūp par cilvēku. Gars nolaidās pār mācekļiem vasaras svētku dienā, kā ugunsmēls. Gars aicina un māca mums nolaisties. Un tas atkal ir pretrunā ar mūsu ierasto domāšanu, jo visiem spēkiem mēs cenšamies pacelties. Tas ir tā kā kāda animācijas filmā, kur piedzimst cilvēciņš un tikko kā viņš kaut kā mazliet jau stabili jūtās, tā uzreiz viņš redz kāpnes augsti. Un viņš sāk kur kāpt, vai ne? Kā nu spēj katru brīdi un visu ļoti pateicīgi un priecīgi. Mēs cenšamies pacelties pāri citu galvām, mugurām, pakāpties kādā amatā, pozīcijā, statusā. Tas ir paradoksāli, mēs gribam augstāk, bet gars vēlas zemāk. Tāpēc redziet, jo augstāk kāpjam, jo mazāks izredzes mums tur ir sastap Dieva garu, jo vienkārši viņu virziens ir pretējs mūsējam, ierastajam. Augst kalnos, mēs zinām, ir maz gaisa. Tur gaisa ir ļoti retināts. Un tieši tas pats ir ar Dieva garu. Tur, kur pirmajā vietā ir vara, spēks, ietekme, dominēšana, kontrola, tiesāšana, nosodījums, tur, kur cilvēks cilvēku uzskata par zemāku vai augstāku, tur Dieva gars ir ļoti retināts. Gars tiecas projām no tām vietām, kas sevi uzskata tuvu debesīm esot. No augstām pozīcijām, no ietekmīgām, uzpūstām vietām. Tāpēc, ja kāds ir šādās vietās un pozīcijās vai vēlas tajās nonākt, tad tam ir jāapzinās, ka tikai nemitīga novaišanās, nokāpšana, piezemēšanās un sazemēšanās ar realitāti zemes līmenī ļauj ne tikai nezaudēt Dievu klātbūtni, nedzīvot ilūzijās un pašapmanā, bet arī dod šīm pozīcijām un amatiem un statusiem, kādi ir jēgu, kalpošanu, nozīmi. Dod iespēju arī tam, kas ir bišķīt pacēlies, kalpot, jo Dieva gars ir gars, kas kalpo. Tāpēc Dieva gara dabiskā mājvieta nav augstumos, bet uz zemes. Ja mēs vēlamies piedzīvot Dieva garu, mums nav nepieciešams atšķirties no šīs pasaules vai izveidot kādu no ārpasaules noslēgtu īpašu garīgu vietu, jo Dieva gars ir kā ūdens, kurš saskaņā ar savu būtību plūst vienmēr tur, kur ir zemāk. Nevis tur, kur ir augstāk. Garīgi augstāk vai sociāli augstāk, materiāli augstāk vai morāli augstāk. Un tāpēc Dievs ir pieejams. Tikai tāpēc viņš ir sasniedams. Atšķirībā no cilvēkiem, kuri bieži nav. Viņam nav kāda sekretāra un durvju, kuras var atvērt tikai sazinoties ar recepciju vai zinot noteiktu kodu. Diemžēl mums tāds Dievs bieži nešķiet Dievs. Bet varbūt jāpiekrīt kādam izcilam domātājam, kurš teica, ka jā, ka būt kristietim nozīmē vienmēr redzēt Kristu citur. Lai arī mēs bieži meklējam tādu Dievu, kurš izskatās pietiekami svarīgs un sēž zelta turnītī, jo tāds Dievs apmierina to izjūtu, ka mēs kaut kas esam un kaut kur tuvu viņam esam. Taču, kad mēs apjaušam, ka Dievs ir mīlestība,
Taču šī mīlestība ir tā, kas dara mūs vērtīgus. Jo viņa mīl bez kādiem ja un bez kādiem kad. Kad mēs mainīsimies un ja mēs būsim tāda vai citāda, viņa mūs mīl tagad. Mēs esam vērtīgi tagad. Dieva gars vasarsvētkos novaižas, aicina arī mūs novaisties. Kļūst saprotamiem citiem, saprast citu vajadzības, ilgas, meklējumus. Gars aicina mūs novaisties šajā kalpošanā, solidaritātē, riskā tapt atraidītiem un ievainotiem, novaisties žēlistībā. Jēzus šo ceļu gāja. Viņš novaidās. Viņš gāja, un vienīgais veids, kā palikt viņam ticīgiem, ir sekot Jēzum šajā ceļā. Arī ceļš uz krustu ir novaišanās. Tas ir kā ģimenē. Varbūt tāpēc arī baznīca un draudzi bieži salīdzina ar ģimeni sekošanu Jēzum, tā kā ģimene, brāļi un māsas. Jo redziet, būt ģimenē, būt par ģimenes locekli, esam to katrs piedzīvojuši, nozīmē atrasties absolūti neizdevīgā pozīcijā. Jo tas nozīmē, ka tu vari tapt ik katru mīļu brīdi ievainots, aizskarts un apvainots. Nav nekur labāks vietas, kur tev var ievainot kā ģimenē. Un tajā pašā laikā nav labāks vietas, kur tev var mīlēt un tev uzticēties kā ģimenē. Un varbūt tieši tas raksturo sekošanu Jēzum. Būt totāli ievainojamam un tajā pat laikā būt totāli mīlētam. Un no šīs mistērijas mēs augam. Gars pūš, kur vēlas. Mēs nestāvam tam pretī. Un tur, kur tas pūš, tur viss kļūst labāks, zaļāks un īstāks. Tur, kur tam atveras un ļaujas un saka, vai top, vai iet. Āmen.